mēs jums šodien pastāstīsim tātad nedaudz par to, kā nu, pie mums notiek tātad skolēnu motivēšana, veidot skolēnu uzņēmumus. Un tā mums ir izveidotas skolā viena no programmām piedāvātajām ir par vispārējā vidējā izglītība matemātikas, dabaszinības un tehnikas virziena programma. Un šīs programmas ietvaros tātad skolēniem tiek piedāvāts veidot skolēnu mācību uzņēmumus, viņiem tiek mācīts komerczinība, tur tiek mācīts mārketings, menedžments, tiek mācīta grāmatvedība, papildus ekonomikas un viena papildus tā kā matemātika šajā programmā atšķirība no vispārējās parastās tātad vidusskolas programmas. Lūk. Jā, un kā jau Gunnaiga minēja, tātad nu, tas galvenais uzsvars un tas lielākais darbs viennozīmīgi ir tātad skolēnu mācību uzņēmumi. Un es vēlos teikt tiešām paldies kolēģiem iepriekšējām runātājām, kas nu, tā ļoti labi izstāstīja tieši šo procesu, kas notiek klasē. Un mēs gribētu paskatīties mazlietiņ vēl tālāk to, ko mēs daram un pastāstīt jums un dalīties pieredzē, savā pieredzē par to, ko mēs daram vēl papildus tam, kas jau tiek darīts klasē tieši dibinot skolēnu mācību uzņēmumus un ko mēs arī nu, lieliskā prezentācijā arī nu, pat kā dzirdējām. Un tātad, tad, kad sākas mācību gads, jaunais mācību gads, tad nu, ir tā, ka mēs nu, paskatāmies uz tā iepriekšējā gada, mācību gada skolēnu mācību uzņēmumu dalībnieku nu, tādām atziņām vērtējumiem, ko viņi katru gadu raksta. Un tad mēs atkal esam septembrī nu, tāda liela jautājuma priekšā, nu, kā tad mēs atkal nonāksim pie tā, lai mūsu skolēni gada beigās atkal nonāktu pie līdzīgām atziņām. Un tad mēs esam sapratuši vienu. Nepietiek tikai un vienīgi ar to, ko mēs darām klasē, nepietiek ar šo teoriju. Noteikti ir jāiet ārā no klases un jāizmanto tās iespējas, ko nu, piedāvā vietējā uzņēmējdarbības vide. Un tāpēc tālākais stāsts būs par to, tātad kā mēs iepazīstam, kādos veidos tātad mēs iepazīstam šo uzņēmējdarbības vidi. Un ar to tātad mēs vēlamies iedvesmot mūsu topošos uzņēmējus, kas ir skolēnu mācību uzņēmumu programmā. Un galvenais, nu, tomēr viņiem dot šo skatījumu, dot šo plašāko skatījumu un dot caur šo personīgo pieredzi arī, nu, tā rosināt viņus, nu, vēl kādām savām idejām. Un mēs tā ļoti, ļoti rosīgi viesojamies uzņēmumos. Mēs cenšamies apmeklēt uzņēmumus, kas darbojas turpat Talsos, turpat novadā, kas ir it kā līdzās, kuriem mēs ejam, braucam garām, bet mēs nezinām, kas tur notiek iekšā. Un tā mums ir sveša vide, sveša pasaule. Un tikai tajā brīdī, kad mēs esam bijuši uzņēmumā, mēs esam paskatījušies, kā tad tur tie procesi notiek, ko uzņēmējs dara, kā viņš stāsta par sevi, par savu darbu. Ziniet, skolēni iznāk laukā ar pilnīgi citu tādu skatījumu. Un tā šeit, tātad, nu, mēnesi atpakaļ mēs viesojāmies uzņēmumā Beltis, kas tiek arī, nu, tā definēts kā inovatīvs uzņēmums, tātad uzņēmums, kurš ražo sporta laivas arī atpūtai, darbojas arī bobsleja jomā, tātad izgatavo bobus mūsu sportistiem. Un mēs runājam, mēs stāstam un uzņēmējs saka, ir jādara tas, kas ir tātad, un arī, teiksim, ir atšķirība, vai skolotājs saka klasē, nu, būtu vēlams, ka tu darītu to, un tad, ja, teiksim, mēs esam reāli uzņēmumā, un ja uzņēmējs saka, nu, būtu labi, ja jūs darītu to un to, man liekas, ka ir, mazliet savādāk skolēni ieklausās, nu, šajās atziņās, šajā teiktajā.
Tad arī mēs esam viesojušies tātad Tāles tipogrāfijā, bieži viesi esam, tur arī skatāmies tātad, nu, tātad procesus arī kā Tātad, kā notiek šī uzņēmuma darbības organizēšana, arī viens no tādiem ļoti nu, progresīviem uzņēmumiem. Tad esam viesojušies arī pagājušā mācību gada noslēgumā, tātad Sijā Tāles ūdens, bijām atdzelžošanas stacijā, skatījāmies, kā tad tur notiek procesi, kā uzņēmums nu, organizē savu darbību atkal, tātad Tāles ūdens, esam visi ieinteresēti tajā, lai būtu ūdens kvalitāte laba. Tātad tas ir svarīgi ikvienam, un atkal, teiksim, ir tā iespēja skolēniem nu, paskatīties nu, no iekšpuses, kas tur notiek un kā. Un arī tātad bruģakmens ražotājs Silverstone, arī šajā uzņēmumā mēs tātad esam bijuši, skatījušies, klausījušies, arī īpaši tātad ar sadarbību, par sadarbību ar ārzemēm. Tad minot tātad par uzņēmējdarbības vidi, mēs tātad ciešā saistībā arī esam ar Tāles komersantu klubu. Un tātad komersantu klubs ir ne tikai dalībnieki un aktīvi skolēnu mācību gada tirgus vērtētāji un piedalās visās šajās vērtēšanās un ir klāt un arī kā, nu, kā mentori vajadzības gadījumā. Bet divus gadus atpakaļ kopā ar komersantu klubu tika nu, radošuma nedēļas, bija Latvijā tāda radošuma nedēļa, un šīs nedēļas ieturos, tad mums radās tā ideja, ka mēs to varētu arī veltīt vairāk tieši uzņēmējdarbībai. Un tātad mums bija konkurss, rīkojām konkursu, tagad tēlu veidot tu, kur aicinājām vidusskolēnus veidot nu, prezentācijas, nu, prezentācijas materiālus, reklāmas materiālus četriem Tālsu novadu uzņēmumiem. Tātad bija Tāles piensaimnieks, Sijā Krauzers, komersantu klubam un zemnieku saimniecībai Katlauki. Un tagad neliels ieskats no Tāles televīzijas sižeta tieši par to, kā tas viss notika. Tas nākošais jau šī doma. Tūlīt mēs tās arī atrisināsim. Varbūt mēs pēc tam varētu parādīt jums. Jā, labi. Jā, un tad ejot tālāk un pārkāpjot jau novada robežas, jā, tālāk, tātad mēs arī paskatāmies caur starptautiskajiem projektiem, tātad, kas notiek ārzemēs. Un arī tātad skolēnu apmaiņas programmas rīkojot ar skolu Vācijā, tātad mums arī tātad priekšroka tiek dot tieši biznesa ekonomikas programmas skolēniem, un mēs arī nu, esam sev tādu, nu, tādu mērķi izvirzījuši, tomēr nu, reizi gadā aizvest tos skolēnus, kas nu, strādā ar skolēnu mācību uzņēmiem, nu, tātad viņus arī aizvest uz ārzemēm, un arī tātad mums ir šāda veida, sadarbības projekti, mums ir tātad dažādi menedžeri, tur ir beach menedžeri un IT menedžeri un junior menedžeri, jā, tātad, un šeit arī tad vēlāk tātad vienu nelielu sižetu no tā, kā mēs tātad, nu, kā mēs arī viesojamies uzņēmumos ārzemēs, skatāmies un tātad kopīgu projektu tad arī īstenojam, kā tas ir apmaiņas projektu sakarā. Tad vēl viens arī tātad Vācijā, kad bijām projektā, tātad izspēlējām tādu biznesa plānošanas spēli Beach Manager. Tas nav gluži tas, kas titāns mums, ko mēs tā labi pazīstam, bet tātad tā arī ir spēle, kur tātad 5 dienu laikā skolēni jauktās tātad grupās vācieši latvieši, tātad mēs kopā tātad izspēlējam
Tātad izplānojam viena uzņēmuma tātad darbību, kur tie nosacījumi tātad katru dienu mainās. Tātad katru dienu tātad tiek doti jauni tātad spēles noteikumi un tālāk tātad, nu, mēs plānojam tātad šo darbību. Un, kas šeit ir atkal svarīgi, tas, ko minēja tātad arī jau rīta sesijā tieši par šo starpdisciplināro saiti, jā, tātad te nu atkal nu, tās valodas, tas aiziet automātiski, jā, tātad arī iespēja un vajadzība, ne tikai iespēja, tātad pielietot svešu valodu, prasmes, te nu bez tām nevar iztikt. Jā, un pašā noslēgumā es vēlos jums parādīt te vienu tādu bildīti. Tas ir uzraksts no skolēnu mācību firmas vadītāja Krekliņa, un šādi te Krekliņi gadus, nu, astoņus atpakaļ arī tika dalīti. Un tātad firmas direktori tātad arī šādus te Krekliņus valkāja. Un man ļoti, ļoti patīk sauklis, kas uz šī Krekliņa rakstīts, tātad man ir sava skolēnu mācību firma, un tas ir tikai sākums. Un, manuprāt, tādi ļoti iedvesmojoši, ļoti motivējoši vārdi. Un šeit jūs neredzat Krekliņa valkātāju, bet nu, es jums varu atklāt, ka šī Krekliņa īpašnieks ir starp mums, un ja Jānis gadus cik atpakaļ tātad valkāja šādu Krekliņu ar uzrakstu, tātad man ir sava skolēna mācība firma, un tas ir tikai sākums. Nu, mēs redzam, ka ir arī turpinājums. Tā kā paldies! Un es tad aicināšu, ja mums vēl laiks atļauj, ja vismaz vienu to video noskatīt. Jā, abas divas parādās. Mm-hmm, labi. Es tikai par vecajai metodai caur YouTube. Jā. Par to. Jā. Vizītēm, jā, jā, mēs teiksim, mēs, jā, un arī skolēni, viņi iet ar noteiktiem uzdevumiem, mēs neejam, nu, tādā atpūtas braucienā vai tādā atpūtas vizītē, nē, arī pēc tam tātad skolēniem ir uzdevumi, un būtībā viņi jau iet ar konkrētiem uzdevumiem, kas viņiem ir jānoskaidro šīs vizītes laikā, un tad parasti ir daudz jautājumu, un tad reizēm tā brīnās, kā viņi tik daudz jautā, jā, viņiem jau ir dots uzdevums, kas viņiem ir jānoskaidro, lai viņi varētu, nu, šo darbu pēc tam izpildīt, jā, un tā kā, nu, mūsuprāt, tas ir tā ļoti veiksmīgi, tas darbojas, un tad ir tā sasaista ar to, kas, nu, notiek ikdienā mums apkārt, jā, un tas Radošajā. Līdz ar to tas redzējums, nu, veidojas mazliet plašāks, un tad ir vieglāk skolēniem arī, nu, tad strādāt pie tām savām idejām un tālāk pie, nu, saviem mācību uzņēmumiem. Jā. Labi, to darba plānošanas, mm-hmm. Tā pateikt, tieši to struktūru, visu. Nu, aiziet. Nedēļā tika rīkots mm-hmm. konkurss tagad tēlu veidotu. Tajā piedalījās jaunieši un veidoja vairāku vietējo uzņēmumu tēlus. Kā viņiem veicies un vai viņu idejas tiks realizētas arī dzīvē, skaties nākamajā sižetā. Talsu komersanta kluba Talsu novada fonda un Talsu novada izglītības pārvaldes rīkotajā konkursā par tēlu veidošanu uzņēmumiem varēja piedalīties ik viens novada skolēns un izveidot logo trīs uzņēmumiem. Akciju sabiedrības Talsu piensaimnieka kafejnīcai Piena sēta, Sijā Krauzers, Zemnieku saimniecībai Katlauki, kā arī Talsu komersanta klubam. Sākotnēji es domāju vienu, bet es domāju, tā lai kāds neapvainotos varbūt taisīja visiem. Visaktīvākie, kā izrādījās, bija Talsu otrās vidusskolas un Sabiles vidusskolas skolēni. Kopā uzņēmumu tēlus veidojuši bija 15 skolēni. Vēlāk viņiem sava ideja bija jāprezentē attiecīgo uzņēmumu pārstāvjiem. Radošuma nedēļa šī gadā nu, bija ļoti īsts laiks tieši sagatavošanās periodam. Un es domāju, ka tas arī bija pa iemeslu tam, kādēļ atsaucība nu, nebija lielāka, bet tāpat laikā es domāju, ka tas, ko mēs šodien redzējām un par kuriem mēs šodien dzirdējām, tie tiešām ir tā vērta, lai viņus attīstītu tālāk. Viena no pārliecinošākajām prezentācijām bija Talsu otrās vidusskolas skolniecēm Megijai un Katrīnai, kuras tēlu veidoja uzņēmumam Sijā Krauzers. Sākotnējā ideja bija tieši koks,
ko mēs izdomājam, jo mēs skatījāmies arī uz Krausers iepriekšējiem logo. Un šo koku mēs izveidojam pašas un ar savām idejām. Nu, praktiski jā, un otra ideja mums bija tā, kad bija tā baļķa kaudzīte, un tas bija arī no, jo koks ir kā sākotnējais, bet pēc tam nu, tas aiziet kā apstrādē, un tu ieni notiek kā baļķa, ko pārved. Vērtās tika ne tikai vizuālais noformējums, bet tieši arī tas, ko logo simbolizē. Jaunieši atzīst, ka piedalīšanās konkursā ne tikai bija mājas darbs, bet iespēja pilnveidot zināšanas. Mēs arī mācāmies kā biznesa klasē, un mums jau viss notiks gan savus uzņēmumus jāveido, varbūt tāda kā pamat visam tam, no kā arī mēs varbūt savu uzņēmumu logo veidosim, ko iekļaut tajā un kāpēc tieši to. Tieši prezentēšana, kad jums ir jāmāk runāt un pastāstīt un izstāstīt savu ideju un tu nedrīkst uztraukties, pamatot ka tev ir cilvēka apkārt. Jā, uzdot jautājumu, pamatot atbildes, kāpēc ir tā. Tas, es domāju, šis pasākums ļoti daudz ko dev. Es iemācījos to, ka nevajag vienkārši tās lietas uztverst, vienkārši vajag tomēr iedziļināties tajās un ka tas novedēja daudz uzņēmumu, kuriem vērta pievērst uzmanību. Dažādās idejas vērīgi vērtēja izglītības pārvalde un citi pašvaldības pārstāvji, bet jautājumus visaktīvāk uzdeva tieši uzņēmēji. Kad nācu tā, es domāju, kas šeit būs, vai tas tāds joks, vienkārši kaut kādu ķeksīt, kaut kur vajag atkal pievilkt un tā tālāk, bet es teikšu godīgi, ka man patika. Ne tikai, kā teikt, par man biznesu, kurā es strādāju, bet arī man patika tieši par Sijā Krauzers. Jā, tās idejas un tās domas, kas tur bija parādītas, ļoti labi man patīk. Mēs iedomājamies. Prezentācijās iekļautie fakti par uzņēmumiem liecināja, ka darbs tiešām veikts apzinīgi, un jaunieši centušies atspoguļot uzņēmumiem raksturīgo. Vienu noteikti izmantošu, kas man jau ir jau manās redzes atmiņā palicis, jā. Jo man tas es jau arī tur stāstīju pasākumā, ka man tiešām tas vajadzīgs, mēs par to domājam, un šodien viss pavērās, tā kā saulīt no rīta, ka uzliec, tā man šodien šeit šai pasākumā pavērās viena logo, kas man tiešām būtu noderīgs. Uzņēmēji jauniešu labākās idejas plāno realizēt arī dzīvē. Tāpat ieplānots, ka jau nākamgad varētu šīs idejas turpināt un veidot, piemēram, uzņēmumu prezentācijas materiālus. Paula Negriba, Gaspars Virksiņš, Talsu televīzija. Varbūt ir kādi jautājumi? Jautājumi, jā. Pirmā atzīšanās, tas tiešām ir mans krekliņš no 12. klases, kur, manuprāt, tas arī bija viens no pirmajiem momentiem, kad aizsākās mācību uzņēmumu. Tādā līmenī vismaz, kāda viņa ir pašreiz programma Talsu otrajā vidusskolā. Un tā kā man pirmām kārtām tas ir tiešām bija mans tikai pats sākums Talsu otrās vidusskolas vispār absolvēšana un programma mācību uzņēmumu. Tā kā, tāpēc arī es šeit esmu stāstu, jo es zinu, ko tas dod personīgi. Un otrs citām skolām es ieteiktu tiešām aizņemties no otrās vidusskolas ekskursijas uz uzņēmumiem, jo vairāk, jo labāk, viennozīmīgi. Tas dod skolēniem pilnīgi citu redzējumu par uzņēmējdarbības vidi, par uzņēmējiem nepieciešamiem aktuāliem jautājumiem, un tas viennozīmīgi paplašina viņu redzesloku. Un vēl trešā lieta, kas arī ir ļoti laba, ko īstenot Talsu otrā vidusskola, ko es arī ieteiktu aizņemties, jau manā laikā, kad es biju Talsu otrās vidusskolas skolēns. Arī tika piedāvāta šī starptautiskā pieredze tajā laikā uz Nīderlandi, kur mums bija apmaiņu studenti. Un šī pieredze arī deva ļoti pozitīvu ietekmi uz manu turpmāko attīstību. Un tā kā, jo jums ir vairāk iespēju skolēniem piedāvāt kaut vai šīs starptautiskās apmaiņas, izmantojiet mūsu platformu starptautiskajai konferencē un sadraudzējieties ar bagātu skolu skolotājiem, kuri, kas zin, caur dažādiem fondiem vai pat spējas jums nosponsorēt skolā no apmaiņas uz citām zemēm, un tas dod ļoti, ļoti lielu ietekmi. Tā kā liels paldies, es varētu teikt, manai skolai par pozitīvo pieredzes stāstu. Paldies! Jā, paldies! Jā, paldies! Jā, paldies! Un paldies! Okay.